Rīgas atbalsta centrs Ukrainas iedzīvotājiem savu atrašanās vietu mainīs vairāk kārt. Pirmoreiz tas durvis vaļā vēra kongresu namā, tad pārcēlās uz bijušajām Rīgas tehniskās universitātes telpām. Tas atradies arī Vecrīgā, bet šodien pirmo reizi durvis vēra vaļā šeit Juglā, kādas bijušās skolas telpās. Telpas šeit izmēros būtiski neatšķiras, bet to uzturēšanas izmaksas gan. Tas arī bijis galvenais pārcelšanās iemesls. Protams, mēs cenšamies samazināt šos izdevumus un atšķirība vai ēka Vecrīgā vai ēka Juglā, mēs prognozējam diezgan lielu. Kopumā mēs vēl ar vienu to dienas apgrozījumu, teiksim tā, mums mājai cauri iziet apmēram 500 cilvēku dienā. Viņu vidū gan tādi, kas nesen ieradušies, gan pamatā tie Ukrainas iedzīvotāji, kas Latvijā apmetušies kopš kara sākuma. Atbalsta centra jaunā adrese ir Pāles iela 9. Nokļūt var ar sabiedrisko transportu. No centra tas aizņems pusstundu kā minimums. Atradu vadoties pēc Google kartes. Jāsaka paldies mūsdienu tehnoloģijām, kas palīdz orientēties. Īpaši, kad esi svešā valstī, tas ir ļoti svarīgi atrast tās vietas, kas tev ir vajadzīgas. No krīzes palīdzības nākas pārorientēties uz ilgtermiņa palīdzības sniegšanu, saka centra vadītājs. Pakalpojumi visi tie paši vienu vietu. Pilsonības un migrācijas lietu pārvalde, Rīgas satiksme, pašvaldības sociālais dienests un nevalstiskās organizācijas. Esmu atnākusi noformēt mājokļu pabalstu. Mēs ar dēlu dzīvojam divatā un mums vajag palīdzību. Esam ļoti pateicīgi Latvijai par to, ka mūs atbalsta, ka šeit ir mūsu jaunās mājas. Mūsu mājas palika aiz frontes līnijas. Liels paldies! Vajadzības jau īpaši nemainās. Galvenā tā ir informācija, saņemt informāciju, ko tieši nevalstiskais sektors piedāvā kādu palīdzību Ukrainas bēgļiem, saņemt informāciju, kur ir pieejami valodas kursi, kur saņemt pirmās nepieciešamības preces. Joprojām visticamākais tie ir datori, kas ir nepieciešami Ukrainas skolēniem, joprojām tā ir aktualitāte. Un kā skolā pienākas, šeit arī mācās latviešu valodu. Alla Rīgā dzīvo kopš kara sākuma. Man šodien vajag pagarināt etalonu, mums teica, ka bez maksas varam braukt vēl līdz jūnijam. Vakar centāmies paši pie automātiem, bet nekas nesanāca, tāpēc atnācām šurp. Vispār mēs bieži šurp nākam. Un Rīgas satiksmes pakalpojuma punktā pretī sēd Aļona no Harkivas. Strādāju kopš jūnija, sāku kā visi, pēc darba pārunām. Viņi mani apmācīja un tā es strādāju, tikai ar ukraiņiem, ukraiņu un krievu valodā. Centrs Ukrainas iedzīvotājiem ir atvērts katru darba dienu, no 9 rītā līdz 5 vakarā. Vita Anstrati, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.